Ja vēlaties izbaudīt Latgaļu viesmīlību un nosmeķēt īstus lauka labumus, kūpināt gaļu un desas, pašceptu maizi un kvasu, jums jādodas vai no uz Rēzekni vai arī jāapmeklē tirdziņu, meklējot Latgales Golds kulinārā mantojuma stendu. Latgaļas kultūra ir tā iediņa sastāv no iediņiem, nu, gaļa, špieks, rudzu maize, dzīsmis, mūsu Latgaļas volūda, ir viss tas saglabots Latgaļiem. Mēs saglabām daudz ko Latgaļī. Ot visi prosa, par ko cik garšīgi iediņi, par to, ka viss vienkārši. Mēs Latgaļī vienkārši špehīts ar casnāgiem, vienkārši maizieti ar čimiņiem, vienkārši kvas. Ir viss tas vienkārši patiek cilvēkiem. Nu, protams, mēs braukojam pa pilsētas svātkiem citiem par Rēgas svātki, citu pilsētu svātki. Ir mēs capam rudzu Latgaļas blīnus, par to visāt boltos blīnus. Par ko? Vai tā sliktie Latgaļas rudzu blīni, nu, rudzu miltiem, taču rudzu maize, taču garšēga. Citi prosā, kur noslēpums, par ko cik garšēgs špieks? Da, noslēpums ir, niko līko navāgā, likt pie labas gaļas, vienkārši solīt sasnāgus. Es braukoju pa pilsētas svātkiem, gan Vocija, gan Zvīdrija, folkļoru pasākumi, un visiem tas patīk par to, ka nu, tīšām, nu, vai tā var salīdzinot vienkārši gaļas gabaliņu ar kaut kādu pīpustu rūpniecisku cīsiņu. Ja? O cik gaļas ir, cik mēs taisam ir tos produkcijas. Nu, nav iespējas veikalus nūdūt, demžēl. Jūs tikai varat kaut kuris pasākumiem atbraukt un nugaršot mūsu garšēgu špekīti, garšēgu gaļieti. Mēs visus gaidām pie mūsu golda, kur ir Latgaļu golds, kur varēsiet nugaršot mūsu Latgaļas produktus. Lūdzu pie mūsu Latgaļas golda.